No inovatīviem uztura bagātinātājiem līdz tiešsaistes finanšu pakalpojumiem, no attīstošām rotaļlietām līdz velo amfībijai. Ar šiem un daudziem citiem radošiem produktiem konferencē TechChill iespējamos klientus un investorus cenšas ieinteresēt Baltijas valstu jaunuzņēmēji. Pasākumā ielūkojās arī kolēģis Ģirts Zvirbulis. Šī ir jau 12. Reize, kad Latvijā norisinās konference TechChill. Šajos gados pasākums no Sauviņas jauno uzņēmēju Tusiņa izaudzis par Baltijā vadošo startup biznesa konferenci. TechChill ir biznesa konference, kurā pulcējās daudz Baltijas, Latvijas tehnoloģiju jaunuzņēmumu, un mēs aicinām investors, lai viņi tad veidot šīs tikšanās un sadarbības. Šogad pasākumā piedalās vairāk nekā 350 jaunuzņēmumu, galvenokārt no Latvijas, bet arī no citām Baltijas un Eiropas valstīm, un vairāk nekā 225 investori no 25 dažādām pasaules valstīm. Šī ir tā vieta, kur mēs aicinām plašāku pasauli atbraukt, apskatīties, kas Latvijā notiek, un palīdzēt arī šeit cilvēkiem, kas ir vietējie uzņēmēji, Nu, tā kā tāds pirmais sitiens pa dimeni ar kāju, hei, re, kur ir iespēja iet un lidot pasaulē. Šī auditorija, ja tā varētu teikt, ir konferences TechChill pati sirds. 50 jaunuzņēmumu cīņa. 50 jaunuzņēmumu katram tiek dotas 3 minūtes laika uz šīs skatuves, lai 3 minūtēs prezentētu savu ideju un pierādītu to investoriem, kuri tur tālāk sēž uz augstajiem baltajiem krēsliem un izvērtē katru šo ieceru. Idejas šeit tiek vērtētas 3 dažādās kategorijās un veiksmīgākās attiecīgi saņems 10 000, 50 000 un 150 000 eiro balvas. Kamēr daži uz skatuves cenšas piesaistīt investoru interesi savai idejai, citi turpat izstādē jau demonstrē savu produktu pirmos prototipus. Arī velo amfībijas B-Triton radītājs dizainers Aigars Lauzis. Tas ir transporta līdzeklis, ar kuru var braukt gan pa ūdeni, gan pa zemi, kā velosipēdu, un var palikt 2 cilvēki iekšā un gulēt. TechChills ir ļoti laba pieredze bija pagājušajā gadā, un arī šogad esam atgriezušies, lai tīklotos ar potenciāliem investoriem un padzertu kafiju ar esošiem. Konferencē piedalās arī uzņēmēji, kas pirms vairākiem gadiem šeit spēra savus pirmos soļus biznesa pasaulē, bet no jauno startup līmeņa izauguši par nopietniem nozares spēlētājiem. Tostarp mūsu pašu kriptovalūtas uzņēmums Gravity un lietuviešu finanšu tehnoloģiju uzņēmums Revolut. Tagad viņi šeit dalās ar pieredzi un meklē jaunos partnerus, kuros investēt. Šeit mums ir izdevies atrast vairāk startups, kas potenciāli būtu interesanti. Nu, kā kofounderiem investēt šādās startupos, atbalstīt Latvijas ekosistēmu un veicināt Latvijas tautsaimniecību. Mēs pirmo reizi apmeklējām TechChill pirms 6 gadiem. Šeit bija mūsu dibinātājs, bijām maza un nezinām kompānija. Tagad esam šeit citā statusā, mums ir miljoniem klientu visā pasaulē. Esam labi pazīstami un vieni no lielākajiem spēlētājiem savā nozarē. Tādēļ šeit cenšamies palīdzēt citiem finanšu tehnoloģiju jomas iesācējiem, nākamajiem Revolut. Redzot jauno uzņēmēju radošumu, enerģiju un pārliecību, var droši prognozēt, ka arī no šī gada konferences pēc dažiem gadiem daudz šeit atgriezīsies jau kā vērienīgi biznesa spēlētāji. Ģirts Zvirbulis, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.